vienmēr automātā ir arī ģimenes ārsts, vai ne? Jo viņi ir tas cilvēks, kas rūpējās un domā, kā lai ģimene būtu veselāka, priecīgāka un lai visiem viss būtu kārtībā. Tāpat laikā Anita arī aizraujās un ir diplomēts Baha ziedu terapeits, pareizi? Konsultants, bet jā, tas pēc būtības ir tas pats. Tas ir tas pats, un Anitai patiešām interesē, kā lai cilvēkiem varētu būt labāka veselība, ko ikdienā lietas labā darīt, un šobrīd viņi padalīsies ar savu redzējumu par to, kas ir zem Zino veselības koncepcija un kā viņa mums var būt noderīga. Lūdzu, Anita, vārds tev. Un, ja mums rodās jautājumi, lūdzu, rakstiet viņus čatā, un arī, protams, pēc vēstījuma varēs uzdot jautājumus. Lūdzu. Paldies, Ivar, paldies, lielisks pieteikums, es jūtos ļoti priecīgi. Un kamēr es uzriktēju prezentāciju, es gribētu aicināt visus klātesošos tā pie sevis apdomāt, un, ja vēlaties, varat arī ierakstīt čatā cipariņu, kā jūs vērtētu skalā no 1 līdz 10 savu gatavību kaut ko darīt, lai uzlabotu savu veselību, lai justos vēl labāk nekā šobrīd, kur 1 varētu nozīmēt, nē, nav manējais, un 10 ir, jā, es esmu par visiem 10 gatavs kaut ko darīt. Un tātad šī ir mana prezentācija, varbūt vai ir redzams, vai jūs redzat? Ja, brīnišķīgi. Tad aiziet. Kā jau Ivars teica, mana misija pa dzīvi ir palīdzēt cilvēkiem justies labāk. Un tā kā mēs visi šovakar šeit esam sapulcējušies, lai veltītu vakaru kaut kam tādam, tad ir skaidrs, ka tas, kas mūs vieno, ir vēlme kaut ko darīt savas veselības labā. Un es esmu apkopojusi visu, ko zinu, ar domu, kā jums šīs stundas laikā iedot labāko, tā lai katrs no jums šovakar varētu pēc lekcijas aiziet ar sajūtu, jā, tas bija vērtīgi. Un, kā jau Ivars minēja, esmu 3 bērnu mamma, un ģimene man ir gan iedvesmas avots, gan zinulis pašai rūpēties par savu veselību, jo ir skaidrs, ka tieši tā es vislabāk varu parūpēties arī par viņiem. Un kas ir paradoxāli, mūsdienās dzīves ilgums pagarinās, bet mēs lasām statistiku, kā arī veselībā nodzīvotie gadi mainās, bet viņi neiet kopā ar dzīves ilgumu, viņi samazinās savukārt. Un tas nozīmē, ka būtībā mēs mūsdienās iegūstam garāku laika periodu, kurā mēs jūtamies draņķīgi. Un tas nav īsti pareizi, manuprāt. Un tas ir ārkārtīgi paradoxāli, ka jo attīstītāka pasaule, jo justies labi ir arvien lielāks izaicinājums. Un kāpēc tas tā ir? Progresam, kā jau jebkam, ir 2 medaļas puses, un tā pozitīvā puse ir tā, ka mēs šeit šovakar varam tikties kopīgā nodarbībā, nebraucot, neizmantojot transportu, netērējot laiku ceļā, bet pieslēdzoties attālināt, kur mēs katrs šajā brīdī esam. Bet šis pats informācijas ātrums, dzīves ātrums ir kaut kādā mērā arī tas, kas atstāja nepārāk labu iespaidu uz mūsu veselību. Veselība patiesībā ir kaut kas tāds, kam vajadzētu būt ļoti vienkāršam. Ļoti, ļoti vispārīgi skatoties, tie ir 4 galvenie bloki. Tas ir pietiekams daudzums kustību, tas ir sabalansēts veselīgs uzturs, labs miegs, kurā mēs atjaunojamies jaunai dienai, un mūsdienās tam nāk klāt arī garīgā higiēna, kaut kādas prakses, kas katram der, vai tā ir meditācija, vai pastaigā, vai kaut kas palīdz mūsu prātam uz brīdi atpūsties un salikt pa plauktiņiem to daudzo informāciju, ko mēs, kāda ir šīs dienas dzīve, informācijas pilna. Diemžēl tas, kā tas izskatās mūsdienās,
ir citādāk, un tas arī būvē ko citu. Tā nav veselība, kas tiek būvēta ar šiem 4 blokiem. Progress ir parūpējies, lai kustības mūsu dzīvē būtu arvien mazāk. Es jau iepriekš esmu stāstījusi, ka mums ir ne tik vien eskalātori, kas aizstāja trepes, lai mums nebūtu jādarbina savas kājas. Lidostās bieži vien ir arī kaut kas tāds, kas agrāk Nezinītī Saules pilsētā grāmatā bija aprakstīts kā zinātniskā fantastika, trotuāri, kas brauc uz priekšu, ir celiņi, kur mēs varam stāvēt un braukt, vai mēs uz darbu braucam ar mašīnām līdz pašām durvīm. Mēs arī uz sporta zāli, ja mēs vispār to apmeklējam, aizbraucam ar mašīnu, paieties pa celiņu. Un miegs mums, diemžēl, vairumā gadījumu nav izcils. To es pārliecinos arī savā praksē, konsultējot cilvēkus par mentālo veselību. Ar to garīgo higiēnu mums arī tā iet, kā iet. Bet šodien mēs nevaram tajā vienā stundā iztirzāt visus šos 4 blokus, tāpēc mēs pievērsīsimies uzturam, kas kaut kādā mērā ir gan sākums, gan beigas visam šim te ciklam, kas veido mūsu veselību vai, diemžēl, arī neveselību. Jo tas, ko mēs ēdam, ir būvmateriāls, kas būvē to, kas mēs esam. Un es gribētu domāt, ka neviens apzināti negatavo sev maltīti ar plānu ņemšu un sabendēšu veselību. Vairumā gadījumu cilvēki tomēr to dara ar labiem nodomiem. Un kāpēc kaut kas ir nogājis greizi un kāpēc tie produkti mums nedara labu? Tas ir tāda parādība mūsdienās, kā produkti netiek audzēti, tie tiek ražoti. Un tam atkal ir saistība ar šo te progresu, ir cilvēku pārapdzīvotība, ir pieprasījums pēc daudz pārtikas, lielveikali prasa kontrolētu piegādi, un ne tikai griķu un rīsu paciņām ir jāizskatās vienādi, bet arī tomātiem vai gurķiem vai, nezinu, vistu kājām ir jāizskatās pilnīgi vienādi. Ne tik vien vienmērīgums, bet arī tas, ka pat šādi te rūpnieciski ražoti produkti mazāk bojājas, tie ir noturīgāki pret klimata pārmaiņām, nevar lietusgāzi ņemt un visu nobendēt. Bet tam ir arī blaknes, atkal jau medaļas otra puse, un industriāli ražotai pārtikai. Jā, tur ir kalorijas, jā, tur tas var būt pat garšīgi, taču šiem te produktiem trūkst virkne būtisku lietu, kas ir šķiedrvielas, vitamīni, minerālvielas, kas mums ir jau pazīstami, un šiem produktiem trūkst arī omega-3 augstskābes, kas pēdējā laikā būs arvien biežāk pieminētas, jo tām ir ļoti, ļoti liela nozīme mūsu veselībā, un par to mēs tālāk parunāsim. Mūsu leduskapji un saldētavas ir piepildītas ar ēdieniem, mēs tos izvēlamies ērtības, nevis to uzturvērtības dēļ, un es pastāstīšu jums pētījumu, kas mani absolūti satrieca. Pasaules veselības organizācija bija pētījusi vidējo cukuru patēriņu uz cilvēku. Un tas 1960. gadā bija 5 kilogrami uz cilvēku gadā, kas man likās daudz. Likās 5 kilogrami, pat zaptas vārīšanas laikā tik daudz cukuru nevajadzētu likt lietā. Tad mūsdienās, kā jums šķiet, kāds ir cukuru patēriņš mūsdienās, tie ir 23 līdz 25 kilogrami. Nevis uz ģimeni, bet uz cilvēku gadā. 25 kilogrami cukura gadā. Tas noteikti nav kaut kas, kas vairo mūsu veselību, un ir tīpaši ilgtermiņā. Mums ir parādījušās arī rafinētas eļļas un tā tālāk un tā tālāk. Un viena ļoti liela problēma ir šis te uzturvielu trūkums, un pašā pamatā, ja mēs aizrokamies līdz pašām pamatsastāvdaļām, no kā mēs sastāvam, no šūnām,
tad šīs uzturvielas, mūsu ēdiens ir vajadzīgs mūsu šūnām kā būvmateriāls, kā degviela, lai šūnās notiktu darbības, lai varētu rasties jaunas šūnas un lai tās būtu aizsargātas. Te ir tāda schematiska bildīte pielikta klāt, ja jūs varat redzēt prezentācijā. Tā nav zinātniska bilde, tā ir, kā, teiksim, stilizēts šūnas attēls. Tad tur ir tāds apvalciņš, tā kā miziņa, un iekšā tur ir vesela mikropasaule. Tur rodās enerģija, tur notiek vielu apmaiņa, un tam šūnas apvalciņam ir būtiska nozīme. Lai tas apvalciņš būtu tāds kā nākas, te ir runa par šīm te neaizstājamajām taukskābēm, omega-3 un omega-6. Turklāt viņām ir jābūt abām, jo viņas viena ar otru miedarbībā veido tieši tādu šūnas struktūru, kāda mums no dabas ir paredzēta. Optimālai šūnas membrāniņai, tai miziņai ģenētiski no dabas vajadzētu būt 1:1 omega-6 pret omega-3. Tad šūnai ir pareiza arhitektūra, jo omega-6 ir cietas saitītes, kas notur šo šūnu formā, tā kā nākas, un omega-3 savukārt ir tādas caurlaidīgas saites, tā kā logi mājām, šo ir parasti viegli iztēloties, kas tad nodrošina to, ka šūnas membrāna ir caurlaidīga un barības vielas var tikt uzņemtas. Un šeit mēs attēlos redzam, ar kādu pārtiku mēs uzņemam vienu vai otru no šīm taukskābēm, jo organisms pats viņas neražo. Mēs viņas varam tikai apēst. Un pat domājot, ka mēs ēdam veselīgi un ēdot lielu šķīvi ar dažādiem krāsainiem salātiem, redīsiem, dillītēm, mēs omega-3 neuzņemam. Omega-3 mēs uzņemam tikai ar jūras produktiem, un šeit ir jābūt īpaši uzmanīgam, jo mēs neuzņemam šo te omega-3 arī ar vairums veikala zivtiņām, kas ir nākušas no zivju audzētavām. Jo zivtiņa satur mums vajadzīgo omega-3 taukskābi tad, ja tā ir okeānā ēdusi aļģes. Ja tā ir audzētavā ēdusi barību, ko tai cilvēks dod, tieši tāpat kā tomātiņam siltumnīcā mēģinē, tad arī šī zivtiņa satur omega-6, nevis omega-3. Un šeit es vēlreiz uzsvēršu, kāds tad ir šis te šūnas darbība tad, kad omega-6 un omega-3 ir līdzsvarā, tad šūnas membrāna ir elastīga, uzturvielas uzsūcās, toksīni un atkritumi viegli izvadās. Un ja šī līdzsvara nav, ja omega-6 ir vairāk nekā omega-3, šūnas darbība ir pasliktināta. Turklāt, jo šī omega-6 ir vairāk, jo apgrūtinošāk ir barības vielām iekļūt mūsu šūnās. Apkopojot to, kas ir mūsu leduskapī, mēs varam iedalīt 3 lielas grupas būtiski trūkstošais mūsu uzturā, kas ir šīs te omega taukskābes, kas ir vitamīni un minerālu vielas, kas trūkst industriāli ražotai pārtikai, un tās ir šķiedrvielas. Diemžēl ir tieša saikne starp to, kas mums uzturā trūkst, un daudzām dzīvesveida saslimšanām mūsdienās. Un mirklīti. Kāpēc mums par to vispār būtu jādomā? Un kāpēc mums būtu nopietni kaut kas jādara lietas labā? Es jums aicināšu šobrīd iztēloties, kā tas būtu, ja mums katram būtu uz visu mūžu iedota viena automašīna. Katram sava, bet viena. Vai mēs spējam iztēloties, kā mēs uztrauktos, ka tik tai mašīnai kaut kas nenotiek, jo tad mums nebūs vairs mašīna. Mēs mainītu eļļu un izvēlētos vislabāko eļļu, mēs apstrādātu pret rūsu, un ja tur kaut kas sāk rakšķēt vai brakšķēt, mēs skrietu remontēt to mašīnu. Jo mums ir viena mašīna uz visu mūžu iedot. Diemžēl tā ir tikai, nevis diemžēl par laimi, tā ir tikai iedoma. Mēs varam nopirkt jaunu mašīnu, kad vecā vairs nekalpo, bet, diemžēl, cilvēks nevar nopirkt jaunu ķermeni, kad vecais vairs nekalpo. Mums ir iedots viens ķermenis, kurā mums vadīt šo dzīvi,
Un tāpēc ir diezgan svarīgi, ka mēs par to rūpējamies, kā nākas, lai šis ķermenis mums kalpo pēc iespējas ilgāk. Un ja mēs saprotam, ka uzturs vairs nav tāds, kā tas bija agrāk, un mēs nevaram pat cenšoties gatavot daudzveidīgi un pat cenšoties piedomāt, mēs nevaram saņemt visu, kas organismam ir vajadzīgs, ir diezgan loģiski, ka mums ir jāskatās uztura bagātinātāju virzienā, respektīvi, jādomā, kā mēs varam iedot organismam papildus to, kas tam trūkst, ko mēs nevaram apēst ar ēdienu. Un šis ir ļoti mulsinoši, jo ieejot aptiekā, tie plaukti ar uzturu bagātinātājiem ir gari, un plauktu ir daudz, un iepakojumi ir krāsaini un aicinoši, un es minēšu, bet es neesmu patiešām redzējusi nevienu uzturu bagātinātāju kasti, uz kuras būtu rakstīts, ka šis, diez kas nav, bet pērkat, lai jums būtu. Nav tā, ka šis strādās un darīs jums labu. Uz visām kastēm ir rakstīts, ka šis ir kaut kas ļoti, ļoti labs, kas kaut ko ļoti, ļoti labu darīs jūsu veselībai. Un kā tad mums tikt skaidrībā, kā neapjukt? Es teiktu, ka atbilde ir zinātne. Un te mēs nonākam pie šī te kompānijas Zino veselības koncepta. Un pamatošu es to tāpēc, ka zinātne ir tā, kas var palīdzēt mums atdalīt viedokļus, maldus un iedomas no faktiem un vērtīgas informācijas. Zinātne ir tā, kas var palīdzēt mums izmērīt, novērtēt objektīvi. Un kompānija Zino ir apvienojusi savā zinātniski konsultatīvajā padomē pasaules gaišākos prātus. Par katru no šiem cilvēkiem, ko es esmu šeit ielikusi bildītē, informācija internetā ir atrodama aumaļām. Piemēram, doktoram Polam Kleitonam ir brīnišķīga mājaslapa, kurā ir arī blogs ar ļoti daudz interesantu informāciju, kuru patiešām ir forši palasīt un papildināt savu redzesloku par šiem jautājumiem. Un šie zinātnieki ir apvienojuši spēkus, lai radītu jēgpilnus produktus, kas mērķēti aizpilda tieši to plaisu, kas mūsdienās ir starp ķermeņa vajadzībām un to, ko piedāvā uzturs. Turklāt ir izstrādāti arī mērinstrumenti, ar ko mēs paši mājas apstākļos varam pārbaudīt, vai mums to vajag un vai tas strādā mūsu labā. Tātad viens no lieliskākajiem kompānijas Zino piedāvājumiem ir mājas apstākļos veicami asins testi. Kopā šobrīd ir 3 testi. Ir D-vitamīna tests, ir ilgtermiņa cukura līmeņa asinīs tests, un pats populārākais ir omega-3, omega-6 līdzsvara tests, saukts balans tests. Šie testi ir ļoti viegli veicami mājas apstākļos. Klāt nāk instrukcija ar bildītēm, kā to katrs var izdarīt, un noskaidrot ļoti, ļoti vienkārši, schematiski, kā es to saku, savu atrašanās vietu kartē, lai mēs tālāk varētu sastādīt to maršrutu uz veselību. Un šie testi, tos neanalizē kompānija Zino, tos analizē Norvēģijā neatkarīga laboratorija Vitas, kas ir sadarbības partneris ne tikai kompānijai Zino, bet ir oficiālais sadarbības partneris arī lielākajām universitātēm un zinātniskajiem institūtiem pasaulē, kā arī šajā laboratorijā tiek veikti sportistu dopinga testi. Tā kā šis ir ļoti, ļoti uzticams un pieredzējis sadarbības partners, un uz šo brīdi mazliet statistikas kopumā pasaulē ir veikts apmēram, jau tuvu pie 1,5 miljonu šo te omega-6, omega-3 līdzsvaru testu, kas nozīmē, ka šīs laboratorijas, šai laboratorijai ir pasaulē lielākā datu bāze par to, kāds tad ir cilvēku
omega-3, omega-6 augstskābju līdzsvars, un arī par to, kāda ir tā dinamika, ko mēs varam vērot, kā produkti iedarbojas uz veselību. Un nākamais, manuprāt, ir nozīmīgākais slaids visā manā prezentācijā. Tas ir šis kompānijas Zinzino zinātnieku radītais veselības protokols. 3 brīnišķīgi, daudzpusīgi mērķēti produkti, par kuriem mēs tūlīt sīkāk parunāsim, ar ko viņš katrs ir labs, ko viņš katrs no šiem produktiem piedāvā mums veselības uzlabošanai, un kāpēc tas ir vērtīgāks par kādu citu tirgu pieejamo produktu. Un visi šie 3 kopā saucās Zinzino veselības protokols, kas tādā vienkāršā cilvēku valodā nozīmē konkrēts plāns vai vadlīnijas slimības profilaksē. Un vispirms mēs parunāsim par omega augstskābju līdzsvaru, jo mēs jau iesākām uz šīs nots. Un ja mūsu organismā omega-6 un omega-3 ir līdzsvarā, tā kā daba to ir paredzējusi, tad mūsu mikroklimats mūsu ķermenī ir kā tāds omulīgs vakars pie kamīna, kur omega-6, kas atbild par iekaisumu, ir kā tāds maziņš kontrolēts ugunskuriņš, un omega-3, kas savukārt atbild par iekaisuma dzēšanu, ir kā tāds vakara baudītājs, kas vēro šo te kamīnu. Savukārt, ja mums organismā līdzsvara nav un omega-6 ir būtiski vairāk, tad tas vairs nav omulīgs kamīns, tad tas ir nekontrolēts ugunsgrēks, kuru tās dažas omega-3 augstskābītes, kas mums ķermenī ir, nevar valdīt, ierobežot vai kaut kā vadīt. Un tas nav tā, ka tad mūsu ķermenī notiek tāds redzams milzīgs ugunsgrēks. Tas, kas notiek mūsu ķermenī šī disbalansa rezultātā, ir hronisks iekaisums. Un hronisks iekaisums nav dzirdams, hronisks iekaisums nav redzams. Hronisks iekaisums ir kā tāds gruzdošs kūdrspurvs, kur it kā viss ir labi, un tad vienā brīdī kaut kas notiek. Un ir jāsaprot, ka cilvēka ķermenis ir tā veidots, ka tur nekas nenotiek pēkšņi. Kad tie stāsti, ko mēs esam dzirdējuši, ka bija vesels cilvēks, viss bija kārtībā un pēkšņi notika kādas pilnīgas veselības katastrofas, tur parasti tai stāstā arī izskan bija it kā vesels cilvēks, jo mēs jau skaidri nezinām. Un, lai tas nebūtu pārāk biedējoši, nav tā, ka mēs vispār nevaram nojaust, ka kaut kas nav lāga. Organisms cenšas mums ziņot, ka kaut kas trūkst, un tās populārākās pazīmes, ka mums varētu trūkt omega-3, ir sausa āda, īpaši ziemas sezonā, ir acīs sausums, ir asinsspiediena problēmas, biežāk paaugstināts asinsspiediens, diemžēl arī depresija, sāpes locītavās, tas pats jau pieminētais miedziņš traucēts, un katrai no šīm problēmām var būt arī neskaitāmi citi cēloņi, bet tas noteikti ir signāls papētīt dziļāk, ko tad organisms mums cenšas pateikt. Turklāt īpaši nevilcināties ar to, jo ar šo te omega-3 trūkumu ir tā, ka jo ilgāk tas mums trūkst, jo nopietnākas sekas tas var izdarīt un laika gaitā palielināt hronisku saslimšanas riskus diezgan būtiski. Turklāt apskatīsim tādā nelielā infografikā, kas tad ir tās sfēras, ko ietekmē omega-3 trūkums, un patiesībā tur ir ļoti daudz. Mēs tā izejot no galvas uz leju, tā teikt, varam. Tās ir smadzenes, kuras ļoti būtiski jūt omega-3 trūkumu, un ne tikai depresija un trauksme, bet arī grūtības mācīties, grūtības ar atmiņu, kas vēlāk jau var transformēties Alzheimera slimībā un demencē.
Tie ir ne tikai asinsspiediena problēmas, bet arī paaugstināts insulta risks, paaugstināts trombu veidošanās risks, jo, ja mūsu organismā omega-6 ir būtiski vairāk nekā omega-3, arī asinis ir biezākas, ne tik vien tās šūnu membrāniņas ir cietākas. Ādas un matu problēmas, ne tik vien sausa āda, bet arī dažādi izsitumi un egzēmas, arī palielināta jūtība pret saules stariem un, diemžēl, arī ātrāk novecošana. Muskuļu un locītavu problēmas, artrīts veidojās visbiežāk tieši pamatā no omega-3 trūkuma organismā, imūnsistēmas pavājināšanās, uzņēmība pret slimībām, lēnāka broču dzīšana, gremošanas problēmas, hormonālie traucējumi un tā tālāk un tā tālāk. Saraksts ir biedējošs, jo omega-3 atbild par patiesībā būtiskākajām sistēmām mūsu ķermenī. Smadzenēm, sirds un asinsvadi, imunitāte. Un tie nav minējumi, ir atrodami neskaitāmi pētījumi, ka tieši omega-3 ļoti lielā mērā ir saistīta ar šīm veselības problēmām. Un kāpēc ir ļoti svarīgi censties atjaunot šo augstskābju līdzsvaru organismā, līdzsvaram tuvojoties šai dabas noteiktajai attiecībai 1:1, ir jūtami uzlabojumi arī tādām nopietnām kaitēm, kā sasniedzot līdzsvaru 3:1, jau mazinās sievietēm risks saslimt ar krūts vēzi, mazinās iekaisums no reumatoīdā artrīta, man šķiet ļoti būtiski, mazinās astmas simptomi, un arī, kas patiesībā ir tāds ļoti vērā ņemams, mazinās risks no pēkšņas nāves, no sirds un asinsvadu slimībām, no insulta. Vēl ļoti, ļoti svarīgi par omega-3 ir padomāt tieši grūtniecības laikā, jo tur tas pieprasījums ir dubultā. Tas teiciens, ka grūtniecei ir jāēd par 2, pamatā nav domāts par ēdiena apjomu, bet par uzturvielām, lai tas būtu jēgpilni, ko grūtnieci uzņem, jo omega-3 augstskābes ir nepieciešamas augļu galvas smadzeņu attīstībai, actiņas tīklenes attīstībai, kā arī mazina priekšlaicīgu dzemdību risku. Un nākotnē mazina bērnam risku saslimt ar sirds slimībām, bet māmiņai pēcdzemdību depresijas risku, kas patiesībā ir ļoti būtiski ieguvumi. Un produkts, ko kompānija Zinzino piedāvā visa šī te risināšanai, ir balans eļļa. Un balans eļļa, šis nosaukums ir ļoti svarīgs, tāpēc, ka balans eļļa ir kaut kas vairāk par vienkārši zivju eļļu. Tā ir sinerģiska formula, kas ir ņemta, iedvesmojoties no tā, kāda tā ir dabā, lai sniegtu vislielāko rezultātu. Pie kā paskaidrošu, ko nozīmē sinerģisks. Sinerģisks nozīmē, ka saliekot kopā vienu un vēl vienu, iegūstam nevis 2, bet vairāk. Un tātad šajā gadījumā šī te eļļa sastāv no 60% no tīras zivju eļļas, tauki no zivju audiem, no savvaļas, mazo zivtiņu audiem. Savvaļas tas ir svarīgi, jo šīs zivtiņas ir ēdušas aļģes, un tātad satur šo te omega-3, un šai eļļai ir pievienoti 40% neapstrādātas augstākā labuma olīveļas. Neapstrādāta augstākā labuma olīveļa, tas ir ļoti būtiski, jo šī eļļa satur polifenolus. Polifenoli ir tā viela, kas palīdz omega-3 neoksidēties, nesabojāties, jo omega-3 augstskābe pati par sevi ir tāda ļoti, ļoti nestabila. Mēs to ļoti vienkārši saprotam, ka mēs vasarā svaigu zivi atstātu uz galda saulē, kad tā zivs ļoti ātri sasmird. Un ir veikts arī pētījums, lai tam, ko es saku, būtu apliecinājums, ir
salīdzinātas vairākas aptiekā pieejamās zivju eļļas un mūsu balanseļļa. Un vairumam eļļu ir kā konservants, kas šo omega-3 sargā no oksidēšanās, pievienots E-vitamīns. Pirmkārt, tas nav īpaši veiksmīgi, tāpēc, ka E-vitamīns ir taukoši šķīstošs vitamīns, kuru mēs nevaram lietot neierobežotā daudzumā. Mēs kaut kādā brīdī to varam arī pārdozēt. Un tātad mēs nevaram lietot šo te omega-3 nepārtraukti. Mums ir jātaisa pauzes. Un otrs, tas eļļu pasargā no oksidēšanās. Cits vairāk, cits mazāk. Tas rādītājs svārstās no 5 stundām līdz 15. Un 15 mums šķiet forši, tas ir daudz. Bet diennaktī ir 24 stundas. Un mūsu ķermenī jaunas šūnas dzimst ik sekundi. Un tas nozīmē, ka visas 24 stundas dzimst jaunas šūnas. Un ja šī omega-3 eļļa nav noturīga, tad jaunās šūnas kaut kādas sev nepieciešamas vielas saņem tikai 15 stundas. Balanseļļa, kurai kā antioksidanti ir pievienoti polifenoli, ir svaiga 35 stundas, tam ir daudz plusi. Organismam ir ilgāks laiks to asimilēt, uzņemt visu diennakti, visas 24 stundas. Katra šūna, kas dzimst no jauna, saņem savu omega-3 devu, un tas tur vēl paliek pāri laiks, vēl kaut kādu laiku. Tas nozīmē, ka organisms var veidot arī uzkrājumu, jo mūsu omega-3 patēriņš nav vienmērīgs. Pie lielas sportiskas slodzes, pie fiziskas slodzes, pie kaut kādiem kreņķiem un uztraukumiem, pie slimošanas organisms tērē vairāk šo omega-3. Un tad ir labi, ka mums ir šis uzkrājums, kas nodrošina, ka vajadzība ir apmierināta visu laiku. Un vēl ļoti forši, manuprāt, ka kompānija ir parūpējusies par dažādām gaumēm un pieprasījumu. Ir, piemēram, šī balanseļļa pieejama arī emulsijas formā, padomāts par cilvēkiem, kam ir problēmas ķermenī ar tauku šķelšanu, izoperēts žultspūslis vai cita kāda vaina. Ir par vegāniem padomāts, ir speciāli vegāniem formula radīta, kas ir patiesībā ļoti sarežģīta, jo ņemot omega-3 no zivs, to ir vieglāk organismam izmantot, un tātad, lai iegūtu formulu vegāniem, ir īpaši piestrādāts, un ir pieejams arī kapsulas, kas ir ļoti superīgs variants cilvēkiem, kas daudz ceļo. Jo, lai kā tur arī būtu, lai kas ir eļļai pievienots, tāpēc atvēršanas ir jātur leduskapī, jo tā ir tik dabiska, kā pēc būtības šķidras zivs un zivam leduskapī. Un cilvēks, kas ceļo, nevar vadāt savu leduskapi līdzi, tad šīs te, kas ir kapsuliņās, ir pasargātas no oksidēšanās, un viņas var neturēt leduskapī, un šis ir arī labs variants cilvēkiem, kam varbūt ir vienkārši nepatīkami dzert eļļu. Un tad mēs katrs dabonam sev piemērotāko variantu un kārtīgi lietojam, un pēc 120 dienām mēs varam pārliecināties, vai tas, ko mēs darām, patiešām mums dara labu. Vai jūs varat nosaukt vēl kādu produktu no uzturu bagātinātājiem, kur jūs varētu reāli pārbaudīt, vai tas, ko jūs lietojat, jums dara labu vai nē, vai tās ir tikai iedomas. Kāpēc tieši 120 dienas? Tāpēc, ka tas ir šūnas dzīves ilgums. Tātad pēc 120 dienām šūnas ir nomainījušās, un mēs varam pārbaudīt, vai mūsu uztura bagātinātājs, šis te balanseļļa, ir darījusi mums ko labu. Un vairumā gadījumu mēs arī saņemam šo te zaļo testu ar priecīgo ziņu, ka mēs esam uz pareizā ceļa, mēs ejam savas veselības virzienā. Un šeit es vēl piebildīšu, ka šis nav finišs, šī ir ceļazīme, ka viss ir kārtībā, jo mēs jau
turpinam dzīvot un jaunas šūnas turpina rasties, un mēs vienkārši esam saņēmuši apliecinājumu, ka tas, ko mēs darām, ir pareizi, un tas uzmundrinājums ir tā turpināt. Balansa sasniegšana starp omega-3 un omega-6 būtu pirmais solis uz veselību, un nākamais, par ko mums parūpēties, ir mūsu zarnu trakts. Kā jūs domājat, cik dzīvu organismu šobrīd dzīvo mūsu zarnās? Tas skaitlis ir tik liels, ka es to patiesībā nevaru pat iztēloties, jo 100 triljoni ir kaut kas tāds, ko es nevaru iztēloties, bet salīdzinājumam baktērijas mūsu zarnu traktā ir vairāk nekā šūnas mūsu organismā. Tikai tās baktērijas ir mazākas par šūnām. Un viņas ir dažādas, un tas mums ir vajadzīgs organismam. Šī te mikrobioma daudzveidība nodrošina to, ka organisms ir spējīgs reaģēt uz dažādiem apstākļiem, uz dažādiem kairinājumiem. Tur ir jābūt dažādām, gan pozitīvām, gan negatīvām baktērijām, kur katrai ir savs uzdevums. Kādas rūpējās par kaut vai par laimes hormonu serotonīna ražošanu. Jautājums, kāpēc būtu vajadzīgas negatīvās baktērijas, tās kontrolētā daudzumā trenē mūsu imūnsistēmu, bet, diemžēl, mūsdienu uzturs neveicina nekādā gadījumā to, ka mūsu zarnu traktā būtu līdzsvars un kārtība. Jo mūsu uzturs, kā jau mēs redzējām iepriekš, tur to leduskapi satur ļoti, ļoti par maz šķiedrvielu. Un pētījumos ir pierādīts, ka šis zarnu mikrobioms ļoti ātri reaģē. Respektīvi, to var nobojāt 10 dienu laikā, pārtiekot tikai no tā sauktā fast food, ēdot burgerus un frī kartupeļus. Neatgriezeniski ies bojā vairāki labo baktēriju celmi vai komandas vai grupas. Un mūsu uzdevums ir parūpēties, ka labās baktērijas tiek pabarotas ar to, kas tām ir nepieciešams. Jo sliktās baktērijas ir tās, kas bļaus skaļi un paprasīs to, kas tām ir vajadzīgs, un tām ir vajadzīgs cukurs, un kā mēs dzirdējām iepriekš, tad cukuru mēs tērējam uz urrā, bet labajām baktērijām ir vajadzīgas šķiedrvielas, un šķiedrvielas mums uzturā ļoti būtiski trūkst. Turklāt piebildīšu vēl, kāpēc ir svarīgi tieši tās labās baktērijas, kas jau ir mūsu organismā, barot un lolot un kopt, nevis, iedzert kapsulu laboratorijā audzētu baktēriju, šeit jums ceļi papildspēki. Tāpēc, ka laboratorijā audzētās parasti ir 1-2 veidu, bet mums organismā ir bioloģiskā daudzveidība. Turklāt laboratorijā audzētās baktērijas ir pieradušas pie komforta apstākļiem, un mūsu zarnu traktā nav komforta apstākļi. Tur ir dažādi izaicinājumi, ar ko šīs laboratorijas baktērijas gluži vienkārši netiek galā. Un tad atbildes gājienā ir radīts ļoti elegants produkts, kas satur 8 šķiedrvielu miksli, un tas ir tik brīnišķīgi, ka tur ir samiksētas šīs 8 dažādas šķiedrvielas, jo mūsu zarnu trakta visā garumā izrādās dzīvo dažādas baktēriju grupas, un viņām katrai ir sava iecienītā ēdienkarte. Un viņas katra grib kaut ko citu, lai plauktu un zeltu. Un šķiedrvielas arī veicina labo baktēriju augšanu, un ieguvumi veselībai ir ne tikai uzlabota gremošana, bet arī stipra imunitāte, labs garastāvoklis, arī āda uzlabojās, mazinās dažādu produktu nepanesība, regulējās holesterīna līmenis, arī svars regulējas un kopējais organismu iekaisumu, pasīvo iekaisumu līmenis mazinās. Tā kā šis ir viens ļoti, ļoti brīnišķīgs produkts, kas
vistiešākā veidā lolo un rūpējās par mūsu veselību. Un visbeidzot, man ir jārunā par tādu parādību, kas ir ļoti raksturīga mūsdienām, kas ir uzturvielu nepietiekamība, kuru nevajag jaukt ar to, ka nav uztura. Tas nav bats, kad mums nav ko ēst. Tas ir bats, kad tas, ko mēs ēdam, nesatur organismam vajadzīgās uzturvielas. Un šim atbildes gājienā Zinzino ir radījis multivitamīnu, minerālu vielu un beta-glikānu kompleksu, sauktu Xtendu, kas satur 23 vitamīnus un minerālu vielas, šos 1,3, 1,6 beta-glikānus, kas ir atbildīgi par imūnsistēmu, lai tā būtu labā formā, un arī fitovielas, kas piedalās dažādu vielmaiņas procesu regulēšanā. Lai mēs apēstu ar uzturu, pat ja tas saturētu to, kam tas ir nepieciešams, mums būtu jāēd virs 4000 kaloriju diēta dienā, mēs to gluži vienkārši nevaram izdarīt. Un šis te Xtends ir tik eleganti veidots, ka visi nepieciešamie vitamīni ir sakombinēti tā, ka tie secīgi palīdz viens otram uzsūkties un darboties mūsu organismam vajadzīgākajā veidā, stiprinot imūnsistēmu, vairojot enerģiju. Pie šā es saku, ja es to ļoti jūtu, lietojot šo produktu, es tiešām jūtu to enerģijas pieplūdumu, jo, teiksim, kaulu veselības uzlabošanos es nevaru tā fiziski sajust. Acu veselību, sirds veselību, un vienmēr sakot, gādā, lai mēs saņemam to, kas mums trūkst, un ir arī formula speciāli bērniem. Tās ir sūkājums tabletes, un šis ir ļoti foršs risinājums arī cilvēkiem, kam ir grūtības norīt tabletes vai, kam vienkārši gribas kaut ko garšīgu, lai nav tā asociācija, ka mēs lietotu zāles. Lūk, šis ir Zinzino kompānijas piedāvātais veselības protokols, kam bonusā nāk vēl viena atsauce uz mūsdienu dzīvesveidu. Tas ir kā tāds kūrorts mūsu nervu sistēmai, produkts Viva, kas ir safrāna ekstrakts kombinācijā ar jodu, magniju un C vitamīnu, kas gādā, lai mums miedziņš būtu patiešām relaksējošs un atjaunojošs, lai mēs varētu labāk mācīties, lai mēs neuztrauktos pirms lekcijas vadīšanas un kādi katram izaicinājumi dzīvē gadās. Esmu dzirdējusi no draudzenēm, ka bērniem šis ļoti palīdz pirms kontroldarbiem vai, kad mūzikas skolā ir eksāmens, lai tas stress nenotraucē priekšnesumu un parādīt, ko cilvēks ir iemācījies. Tātad šis te nervu sistēmas atbalsts ar safrānu. Turklāt tas ir dabīgs, safrāns ir garšviela. Te aši uzmetam skatu uz to, kas vispār ir Zinzino piedāvājumu klāstā. Pie katra produkta atsevišķi nepakavēšos. Jautājiet cilvēkam, kas jūs šovakar ir aicinājis uz šo lekciju. Ja jūs interesē, kas specifisks vēl sīkāk, es tikai vēl par vienu ļoti, ļoti foršu produktu, kas ir jaunākais produktu klāstā. Tas tika prezentēts tikai pagājušā gada rudenī, un tas ir kolagēns, kas atkal ir ar kaut ko īpašu un izceļams citu produktu klāstā, jo tas satur ļoti lielu porciju arī hialurānskābes, kas mitrina mūsu ādu un saistaudus, un arī prebiotikas tai pašai zarnu mikroflorai, jo tur ir ļoti liela saikne, vesels zarnu trakts, skaista āda. Un tīri informācijai es varu parādīt, ka visi produkti ir testēti ļoti rūpīgi un attiecīgi katram ir kādi certifikāti, kas to apliecina. Ļoti īpašs un noderīgs ir šis te melni dzeltenais Inform Sport, jo tas apliecina, ka šos produktus var lietot arī profesionāli sportisti. Šie produkti nav dopings. Šie produkti ir uztura papildinājums. Un šis certifikāts to apliecina. Turklāt
Šie produkti dod savu lielisko pienesumu mūsu veselības stiprināšanai ikvienā dzīves posmā. Jo ikvienā dzīves posmā mums ir kādi savi izaicinājumi, kaut kas ir līdzīgs, kaut kas ir atšķirīgs. Kaut kad no šīs līknes sākumā mums jārūpējas par augšanu un attīstību, un tad mums ir jārūpējas par stresa noturību un spēju strādāt dušīgi, un kaut kur uz beigu galu mums ir jāatbalsta metaboliskā novecošanās, lai mēs ar ragaviņām braucam lēnāk kā kalnu. Un es gribētu vēl ļoti, ļoti uzsvērt, ka nekad nav par vēlu sākt, un nevajag sagaidīt, ka mums ir kaut kāds milzīgs izaicinājums, kas tagad būtu jārisina. Mēs vienmēr varam darīt kaut ko savas veselības labā, mēs varam to uzlabot. Šis ir aicinājums nesamierināties ar labi diezgan, bet tiekties uz izcili. Es esmu diezgan aizrunājusies, un man iespējams nebūs laika detalizēti pastāstīt katra mana ģimenes locekļa superīgos ieguvumus. Es nevaru beigt lielīties ar savu mammu, kurai ir ļoti cienījamā 87 gadu vecumā, ļoti omulīgā garastāvoklī un žiperīga, un viņas risināmais jautājums ir tas, ka viņai nāk dzimšanas diena, un viņai draudzenītes nevar uzkāpt pie viņas 4. stāvā. Bet viņa lieto šos produktus un kāpj tā, ka mēs knapi tiekam līdzi. Vai mans stāsts ir tipisks par to, ka nevajag samierināties, ka ir jau kaut kā labi? No šodienas skatoties uz manu dzīvi atpakaļ pirms šiem produktiem, man liekas, šausmas, kā es vispār varēju eksistēt. Jā, man it kā nekas nebija, bet man nebija arī enerģijas, man nebija arī dzīvesprieka, man tas viss, mana ikdiena gāja uz tādu, saņemies. Un tas savukārt neveicināja stabilu garastāvokli. Un es šobrīd esmu ļoti priecīga. Un mans vīrs, kas ļoti nopietni nodarbojas ar svarcelšanu, ar atlētiku, bija visskeptiskākais no manas ģimenes. Un tā kā, ko tu man te gribi dot? Un viņš saka, jā, tā organisma atjaunošanās ir jūtama. Tā, kad gadi 20 ir pagriezušies atpakaļ, tas ir forši. Bet pie šī visa superīgā piemēru gūzmas es gribētu uzsvērt, Zinzino produkti ir papildinājums uzturam. Tās nav zāles, tās neārstē slimības. Tās iedod organismam to, kas tam trūkst, un organisms ir tik brīnišķīgi no dabas veidots, ka tas saņēmis visu nepieciešamo, sakārtojas, līdzsvarojas un dziedinās. Un tas nenotiek vienā dienā, tas iesākumā var prasīt disciplīnu, un tad, kad mēs sākam sajust to veselības uzlabojumu, tad tā jau ir viena tīra iedvesma. Un papildus ir arī tāda iespēja, kā šos produktus abonēt, tā tad ir iespēja saņemt tos regulāri un rūpēties regulāri, lai mūsu veselība nav kā nokaltas, nekoptas sakņdārs, bet kā plaukstoša un zaļojoša dobe. Un ja mans šī vakara stāsts ir jūsu apņemšanos kaut ko darīt savas veselības labā, pacēlis tajā skalā no tā, ko jūs vērtējāt lekcijas sākumā, es jutīšos milzīgi gandarīt. Un ja jums ir jautājums, ko tad darīt ar šo sajūtu, jā, es gribu kaut ko savas veselības labā darīt, tad tas ir ļoti vienkārši. Sāciet jau šovakar piezvanīt cilvēkam, kas jūs ir uzaicinājis, tikt pie sava testa un sākt lietot eļļu, lai organisms saņem visu tam nepieciešamo. Jo veselība nav viss, kas mums ir, bet bez veselības viss ir nekas. Tā kā es teiktu milzīgi paldies jums par uzmanību. Un novēlētu, lai veselība ir kā grāmata, kuru mēs katrs rakstam lapus pa lapusei, skaistu un baudāmu, un lai tā nebojā laiku ar mums tuvajiem. Un jā, paldies jums par uzmanību. Paldies, Anita. Vajadzētu pārtraukt. Brīnišķīgs stāsts un piemēri, un te ir arī mums ienākušies virkne ar jautājumiem. Tas gan ir labi. Tieši tā, jā, tas ir lieliski.
Jā. Sākšu tos jautājumus nolasīt. Pirmais jautājums. Vai balanss eļļa, kur ir kapsulās, uzsūcās tāpat kā šķidrā veidā eļļa? Es pati kaut kādu periodu esmu lietojusi kapsulu eļļu. Man vienkārši bija izveidojies uzkrājums, jo mans ģimenes loceklis, kuram tā tika pirkta, bija tāds mazliet izklaidīgs kļuvis. Un es teiktu, ka uzsūcās mazliet lēnāk, bet ļoti lieliski padara savu darbu, jo es esmu veikusi arī testu pēc kapsulu eļļas lietošanas, un mans tests ir nemainīgi zaļš, jo zaļš. Lieliski, paldies. Ko jūs ieteiktu lietot pie Kronas slimības? Es nebūšu ārsts un neieteikšu konkrētu recepti konkrētam veselības stāvoklim, bet es atgriezīšos pie tā, ko es jau centos nodot ar šo te savu lekciju, ka jebkurai no kroniskajām slimībām ir ļoti svarīgi iegūt maksimāli tuvu omega-3, omega-6 līdzsvaru šim te dabas dotajam, lai mazinātu iekaisumu procesus organismā. Tas automātiski jebkuru no kroniskām slimībām soli pa solītim ved uz tādu kā snaudošu miega stāvokli, ka šie stāvokļi mums netraucē. Un arī ar šķiedrvielām zarnu traktam es teiktu, tā kā zarnu trakts ir ļoti jūtīgs, un tur viss var sajiet dēlī ļoti ātri, un atjaunošanās notiek ļoti, ļoti lēni. Šīs šķiedrvielas arī ir ļoti, ļoti svarīgi sākt lietot pamazām. Tāpēc ir tā, ka viens produkts nav visiem lietojams vienādi, bet tās devas ir pielāgojamas individuāli, sākot ar mazu porcīņu, un tad, vadoties pēc sajūtām, ja viss ir labi, šo te devu var palielināt lēnām, atkal ieklausoties savā ķermenī un skatoties, kā ķermenis uz to reaģē. Paldies, Anita. Nākošais jautājums ir, vai kolagēnu var lietot grūtniecības laikā? Man prātā, ka bija rekomendācija, ka grūtniecības laikā gan nē. Man arī tā šķiet. Jo tur ir tad jāpalasa sīkāk, jautājiet cilvēkam, kas jūs uzaicināja, vai uzrakstiet man Instagramā. Es noteikti varu sameklēt šo atbildi izsmeļošāk, bet tāda īsā atbilde šajā laika periodā nē. Paldies. Nākošais jautājums. Ko jūs ieteiktu lietot, lai cilvēks ar 110 kg svaru varētu nomest lieko svaru un kādus produktus būtu jākombinē? Cilvēkam ar lieko svaru pirmām kārtām būtu jāapbruņojas ar pacietību un motivāciju, kāpēc viņš šo vēlas darīt. Un tad, protams, nāk viss veselības protokols, sākot ar balansa eļļu. Jā, tā ir eļļa, bet tā ir atbildīga, lai organismā notiktu vielmaiņas procesi. Un šķiedrvielas, tas ir ļoti interesants produkts. Tās ir barības vielas mūsu baktērijām, nevis mūsu ķermenim. Kaut kādā mērā tās palīdz arī saglabāt sāta sajūtu un mazināt šo te uzņemtā ēdiena apjomu. Un arī vitamīni ir ļoti svarīgi šī paša iemesla dēļ, jo mēs bieži vien mēdzam pārēsties, tāpēc, ka mums ir tā sajūta, ka man trūkst enerģijas, tātad man ir jāēd. Bet man visbiežāk trūkst enerģijas, jo man trūkst barības vielu, nevis kaloriju. Un tātad lietojot šo te veselības protokolu un uzmanīgi liekot klāt fiziskās aktivitātes, paturot prātā, ka liels virssvars ir slodze gan locītavām, gan sirsniņai, tātad te noteikti to fizisko slodzi vajadzētu fizioterapeita rūpīgā uzraudzībā, bet tas noteikti ir komplekss risinājums, tas noteikti nav maratons izaicinājums vai kas tam līdzīgs uz pludmales sezonu. Tas ir jāskatās, kā tas forši ieguļās dzīvesveidā. Un
Īstenībā tur ir forši, ka ir forša kompānija, kad ir līdzīgi domājoši cilvēki, kas dara to pašu, kas arī lieto šos pašus produktus, un ka tu vari aprunāties, kā tev iet, un kā tev, un savstarpēji uzmundrināt vienam otru. Paldies! Es mēģināšu vienu dalīšanos un vienu jautājumu apvienot tā kā vienā, jo te Anita raksta, ka bērnam ir 3 gadi, jau 5 mēnešus lieto balansoilu, tutti frutti un saaugstēšanās slimības pazuda. Vienīgi dažreiz ir iesnas. Un te vēl ir papildinoši par iesnām no Anitas, ko vēl var no zemzīno produktiem pievienot, lai atbrīvotos no iesnām. Papildus tur, kur bija tas slaidiņš ar visiem zinzīno produktiem, kādi ir piedāvājumā, ir jau pieminētie 1,3,1,6 beta-glikāni atsevišķā produktā, kas saucās Protect, kas ir tieši mērķēts uz mūsu imūnsistēmas aktivizēšanu. Un ja šķiet, ka ar balanceļu ir labi rezultāti, bet gribētos vēl kaut ko iedot papildus, tad šīs ir brīnišķīgs produkts, ko pievienot tam kompleksiņam un multivitamīniem tai skaitā. Multivitamīnos ir iekšā šie beta-glikāni, bet uzņemt papildus, tas vēl ir papildus atbalsts imūnsistēmai. Paldies! Paldies! Jautājums, vai sportistiem ir kādi speciāli produkti, ko ieteicams lietot vīriešiem ap 50 plus? Man mājās ir vīrietis ap 50, ļoti aktīvs sportists, kas lieto tieši šo te veselības protokolu, eļļu, šķiedrvielas un multivitamīnus. Tikai mēs, veicot atkārtotos testus, konstatējām, ka viņam ir lielāks patēriņš. Eļļu viņš lieto dubultā no ieteicamās devas, jo šī te fiziskā slodze, kas ir nopietni paaugstināta, arī tērē vairāk. Un atkal jau atgriežoties pie slaida, kur ir visi zinzīno produkti, tur vēl ir tāds šeiks, tā kā kokteilītis, kas ir šķiedrvielas un vitamīni, kuru var lietot pēc treniņiem. Tieši tad, kad organisms aktīvi krāmējas pa noliktavu un grib to vajadzīgo dot, tad šis ir ļoti labs, kā nevis mesties pieēsties, bet iedot kaut ko ļoti mērķētu ķermenim. Paldies, Anita. Es no savas puses vēl varu nedaudz papildināt, jo citreiz cilvēki to neiedomājās, kad ekstens ir vairāk arī tā kā pārtikā neesošais vai iztrūkstošais, un citreiz cilvēki pieņem, ekstens tas ir maksimums ir 4 tabletes, bet patiesībā, ja cilvēkam ir liela fiziska slodze, viņš var gan 5, gan 6. Es esmu kaut kādu laiku arī 8 tabletes to ekstendu lietojis, bet tas nav patstāvīgi. Bet tajā pašā laikā, tad, kad cilvēks viņas lieto, viņš pamana pie kāda apjoma viņš vislabāk jūtās, kā viņam ir tas enerģijas, tas organisms ir saņēmis vislabāk visu. Tā kā to es varu no sevis vēl pielikt klāt. Jā, paldies, Iver, tas ir brīnišķīgs papildinājums, jo tas ir ļoti raksturīgi arī cilvēkiem lielajā sportā, ka viņi tomēr māk ar to savu ķermeni sazināties un māk just, kad ir pietrūkums un kad ir trāpīts desmitniekā. Jā, paldies. Vēl ir jautājums, vai jūs teicāt, ka jāietur pauzīte eļļas lietošanā, lai nepārdozē? Nē. Es uzsvēru, ka tieši balanceļu var lietot bez pārtraukuma, jo balanceļai par antioksidantu ir izmantots nevis E-vitamīns kā vairumam tirgū pieejamo eļļu, bet olīveļas polifenoli. Un tieši tāpat kā mums nav ierobežojumi lietot olīveļu vai lietot zivi, tieši tāpat mums nav ierobežojumi. Mēs varam visu cauru gadu, dienā, gadu gadiem lietot šo te balanceļu kā papildinājumu savam ikdienas uzturam. Paldies! Un Kristīne ir iekomentējusi arī par kolagēnu krūts barošanas laikā.
kad šo jautājumu doktoram Robertsonam uzdevu, tad viņš atbildēja, ka nav ieteicams pirmos 6 mēnešus, kad piens ir bērna praktiski galvenais, gandrīz vienīgais uzturs, lai neiejauktos dabīgajā uzturvielu apmaiņā. Savukārt, kad jau ir sākta stabila piebarošana, tad var. Tas ir tieši tāpat kā arī ar šo te balanceļu, kuru, kad lieto māmiņa, saņem arī mazulis, kamēr tiek barots ar krūti, un kad bērns sāk ēst pastāvīgi, tad tas ir arī laiks, kad var pievienot uzturā. Attiecīgi rēķinot uz mazulīšu svaru to devumu pielāgojot, bet var sākt dot. Burvīgi, burvīgi. Nu ko? Jautājumi ir atbildēti, ziņa ir saņemta, skaidrība ir daudz lielāka iegūta, un kā mēs ar Anitu pirms lekcijas arī runājām, tad patiešām ir ļoti svarīgi, lai katrā ģimenē būtu kāds cilvēks, kurš ir kā šis te zem zīno veselības vēstnesis, kā tas cilvēks, kurš tāpat kā mēs daudzi iedziļinās, daudz padziļinātāk, lai saprastu, kā mēs varam ikdienā savu veselību pabarot vēl mazliet labāk, pilnvērtīgāk, lai mums veselība kalpotu līdz pēdējiem mirklim, kurš ir tālu, tālu nākotnē, bet absolūti pilnvērtīgi visu laiku. Brīnišķīgs nobeiguma teikums. Paldies! Mēs varam vēlēt, lai jums mūža ilgums un veselībā nodzīvotie gadi sakristu 1:1. Tieši tā, tieši tā. Paldies tev! Liels paldies jums! Uz redzēšanos! Uz redzēšanos! Paldies par veltīto laiku! Lai Paldies! veselības veselība! Paldies! Paldies! Paldies!